Daudziem mākslas mīļotājiem vēl joprojām spilgtā atmiņā ir milzu popularitāte guvusi. Izstāde Prado 12 raksturi, kas 2017. Gadā bija skatāma Rīgas biržā. Nu, no Spānijas uz Esplanādi atvesti, pēc zinātāja teiktā, viss augstākās raudzes darbi. Skaidrības labad jāpiebilst. Tās ir 50 glezno liela formāta reprodukcijas. Oriģinālus gleznojuši tādi lielmeistari kā Rafaels, Rubens, Rembrandts, Goja un citi. Galvenais darbu atlases kritērijs, lai būtu aptverts pēc iespējas plašāks laika periods, jo ir darbi, kur starpība ir piemēram 1000 gadi. Tāpat ir arī vēlme iekļaut visas mākslas skolas no visiem reģioniem un visām valstīm. Spānijas Nacionālais mākslas muzejs klasiskās mākslas vērtības izved ielās kopš 2015. Gada. Un tas ir veids, kā atklāt muzeja dārgumus arī tiem, kuri parasti nenāk uz muzejiem un neinteresējas par mākslu. Līdz šim izstāde apceļojusi 4 kontinentus. Šī ir brīnišķīga pieeja un veids, kā teiksim, runāt un stāstīt par savas valsts kultūru. Pat labam Prado darbi skatāmi uz ielas arī Meksikā, Šanhajā un Spānijas dienvidos. Rīgā ekspozīcija lielu un mazu skatītāju uzmanību ir piesaistījusi jau atklāšanas dienā. Esam ārkārtīgi laimīgi par to, ka mākslas darbs, kā arī Gekins kundze teica, ir iespējams aplūkot bērnu augstumā. Vienkārši tā, ka tiešām var redzēt un labā gaismā un ar visiem aprakstiem tiešām ļoti interesanti. Kā tas ir, ka mākslas darbus var skatīties uz ielas? Jā. Es domāju, ka mākslas ir reti un patīkam sastapties, tās ir reti. Pasaules slavenais Prado muzejs secinājis, ka reprodukciju izstādīšana visdažādākajās valstīs pēc tam uz Madridi atvedusi arī turistus, kas labprāt darbus redzētu oriģinālajā formātā. Mēs domājam, ka arī daudzi apmeklētāji, kas tagad pēdējo gadu laikā ir apmeklējuši Prado, ir arī liela daļa no tiem, kas varbūt aizsāka savu ceļojumu uz Prado tieši uz ielas. Prado glezno reprodukcijas Esplanādē atradīsies līdz augusta vidum, un ar šīs brīvdabas izstādes atklāšanu vienlaikus atzīmēta arī Spānijas prezidentūra Eiropas Savienības padomē. Zane Brikmane, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.